vienkārši gaidīja tiešraidi. Mēs šodien ļoti kaut kā ilgi taisījāmies. Tāpēc, ka šis mums ir tāds pirmais mēģinājums. Pirmā šāda lekcija. Viņa saucās pajautā nutricionistam. Un mēs visas četras esam tiesīgas sevi tā saukt. Jo mums ir zināšanas, mums ir pieredze. Ar ko mēs šodien ar jums arī dalīsimies, ja? Mans vārds ir Vineta Medvedska. Kas vēl nezinu, es ar šo nodarbojos jau apmēram 10 gadus. Varbūt jūs iepazīstināt par sevi. Jā. Hei, tad es. Jā, es esmu Rita Lukjanoviča. Ar korāļu kluba produktiem es nodarbojos jau vairāk kā 2 gadus. Pēc profesijas esmu kosmetologs un esmu arī pēc izglītības ārsts. Tagad jau arī, var teikt, nutriciologs. Tālāk. Vairāk neko nestāst. Varbūt uzreiz mēs varam atbildēt uz vienu jautājumu, ko jautāja Ruta. Kur var apgūt nutricioloģiju? Kur var? Kur var? Jā. Nu, tagad, principā, pirmo gadu. Latvijā ir iespējams apgūt, un es pat teiktu visā Eiropā, tas ir pirmais tāds kurs, kur var iegūt nutricioloģijas zināšanas. Tas ir Stradiņu universitātē mūsu pašu. Ir arī fakultāte, viņa saucās, man liekas, uztur. Uztur zinātnes fakultāte. Tas ir nedaudz savādāk, ja, nu, bet kaut kas līdzīgs nutricioloģijai. Tagad var arī Latvijā šādu, teiksim, speciālitāti iegūt oficiāli, un viņa arī ir derīga visā Eiropas Savienībā. Jā. Un plus vēl mums šeit Korvaļu klubā darbojās jau, man liekas, 15 gadus veselības akadēmija, ko vadā ārsta Olga Butakova, kur māca, teiksim, sistēmisku organismu atjaunošanu šuma līmenī ar dabas vielām, ja? Tieši ar Korvaļu kluba preparātiem, bet tikpat labi, ja jūs zinat artišoku, jūs varat viņu arī pirkt citur, ja? Ja jūs esat pārbaudījuši kvalitāti un tā tālāk. Ja? Kādreiz šios te diplomas arī, teiksim, bija Krievijas universitātes vienas apstiprinājums šeit programmai, bet acīm redzot, tāpēc, ka tas ir dārgi un ir tomēr arī zināma farmācijas ietekme, ja, tad šī šobrīd nav tādā veidā oficiāli certificēta akadēmija, bet viņa ir un viņa pastāv un viņa ir ļoti spēcīgas zināšanas, saknes, pieredze, pētījumi un tā tālāk. Tālāk, un Ivetiņa? Mani sauc Iveta Žīgura, pēc izglītības arī esmu ārsts, šobrīd strādāju par kosmetologu. Arī esmu mācījusies pie Olgas Butakovas, viņas kursos, kā arī apgūst nutricioloģiju pie Stradiņu universitātes nutricioloģijas kursu papildus. Lūdzu. Lūdzu, paldies, es esmu Rāda Dundure. Es arī esmu tāpat kā Iveta, būs šīs nutricioloģijas zināšanas ļoti līdzīgi, arī ļoti daudz. Nu, principā tas jau ir nebeidzamais stāsts, tās ir zināšanas, tas ir jāsaprot, ka tas jau ir viens. Otrs ir pieredze, otrs ir paša rezultāta un tā tālāk, kad arī veidojās ir jau kaut kādas pamata konstantes un pēc tam jau jāskatās tālāk. Un uz doto mirklī studēju Stradiņu universitātē, tā kā arī ārstu palīgus, tā kā topam. Mēs visi topam ar vienu spēcīgāki. Un tātad, ja mēs gribam tīrā veidā, ja, teiksim, nutricioloģiju apgūt, tad ir tieši šie Stradiņu universitātes kursi, uz kuriem mēs ejam visas, ja, arī tātad, bet, kā saka, tieši mehānismus cilvēku atveseļošanai, kur ir tā kompleksā pieeja, nu, man liekas, labākas akadēmijas kā Korvaļu klubā nav. Jā, teiksim, ka tu ņem vienkārši šīs zināšanas un tu saproti, ko darīt, ja? Tev nav tā tūkstots nosaukumi, kaut kādas dīvainas vielas, kas it kā palīdz, bet tu nezini, no kura gala ķerties klātam cilvēkam, ja? Šeit ir tāda ļoti izpratne, man liekas, sistēmiski sakārto domāšanu un tev jau, lai kāds jautājums, tev jau īstenībā ir tā saprašana, kas notiek ar to cilvēku un kā viņam palīdzēt. Nu, lūk, šodien mēs esam saņēmuši un pateikšu, uz vienu jautājumu mēs atbildējām, jūpū. Mēs esam saņēmuši 14 jautājumus, un uz viņiem visiem centīsimies arī atbildēt. Tātad, pirmais jautājums, ko uzdeva
Indra Šmita. Tātad, ko daram, ar ko sākam, ja ir žulcakmeņi, saprotu, ka jātīra organismas, bet kāpēc tādi rodas? Nu, kāpēc tādi rodas? Nu, pirmkārt, žulc akmeņi, ja, tā ir skāba vide organismā. Ja, tātad pārāk daudz skābes, pārāk maz sārmu. Ja. Protams, tas ir ūdens trūkums. Ja, sārmaina kvalitatīva ūdens trūkums, kas neļauj veidoties akmeņiem, kas visu laiku visu to izskalo no tā organisma, kas mums, teiksim, tajā organismā sakrājās. Ja. Trešais iemesls ir, protams, baktērijas, vienšūņi. Parasti vai gandrīz 100% vienmēr žūts akmens veidojās uz šīs te, bakteriālās vai kaut kāda vienšūņa bāzes. Ja. Tātad tie kalcināti, viņi tieši ar to arī veidojās, gan nierēs akmeņi, gan arī žulc akmeņi un tā tālāk. Nu, ar ko tad sākt? Nu, ar ko sākt? Kā jūs domājat? Kā jūs domājat? Nu, noteikti iemācīties dzert ūdeni un sārmainu noteikti, biopieejamu. Teiksim, ja ir žulc akmeņi, mūsu organismā, tad īstenībā ļoti labs palīgs ir lecitīns, jo lecitīns, viņam ir spēja vismaz jālieto 9 mēnešus un pilnībā arī izšķīdināt. Tas neatiecās varbūt par holesterīna akmeņiem, kas ir ļoti cieti, bet kas zina, ja? Bet teiksim, kas ir saistībā ar žulcakmeņiem, kas veidojās no skābas vidas, baktērijas un tā tālāk, vai arī kaut kāda recepte. Tad lecitīns ir tā viela, ka pamazām šķīdinās, jo viņš šķidrina žulti, jā, un šķīdina arī žulcu akmeņus. Es domāju, otru mēs noteikti ņem to asimilāto klāt, ne? Jo viņš savukārt šķīdinās tos, ka tos jau nogūsnējums, jā, jo fermenti ir tie sadalīti. Jā, zarbu traktā. Tas galvenais žultspūslī, ja, jo žultspūslis ir žults kolektors, ja, un ir svarīgi, kad jau tur tiek viņi mīkstināti, nevis kaut kā sagrauti, jo žultsceļi ir šauri un var notikt, teiksim, arī akmeņu iesprūšana, tāpēc vislabāk ir mīkstināt pamazām, lēnām, ja, un izvadīt viņu sārā. Jā, un pie tam lecitīns ir ļoti labs cilvēkiem, kam ir žultspūslis jau izgriezt. Jā, viņš palīdz aknai dzīt to žulti un attīrīties. Jā. Vienīgais, ka mazās devās, jo tā ir, nu, tiksim, bez, tomēr, kad nav žultspūsls, tas ir organismam tā kā zaudējums. Jā. Tāpēc viss, kas ir jau taupoši šķīstošās, ir labi, bet tikai višķiņ mazākās devās, bet ir vajadzība. Nu, es domāju, mēs varētu tādam cilvēkam sākt ar koralu detoks. Varbūt arī kaut kādu vienu pretbakteriālo, piemēram, ķiplociņu paņemt pirmajā mēnesī, vai ne? Kas jā. Arī tā kā būtu tāds uz žulcenošos tieši. Jā. Nu, lūk, tā, atbildējām uz pirmajā jautājumā. Es varbūt vēl piebildīšu, ka ja tiešām ir žulcakmeņi, tad varbūt izvēles preparāts nebūs artišoks, jo viņš var radīt, varbūt, žulcpūs kanāliņos arī spazmas, nu, ja ir žulcakmeņi. Ja, tad vienkārši artišoks ir, nu, nav pirmās izvēles preparāts, sāksim ar lecitīnu, bet tie, kam nav, teiksim, problēmas ar žulcakmeņiem, mierīgi ar artišoku. Jā. Nākošais jautājums no Dagnijas. Viņš būs Ivetai, ja, jo mēs te bišķiņ, ko varējām sadalījām, pārējām mēs improvizēsim. Ja. Tātad, kā preparāti var vai ir palīdzējuši astmai? Jā, astma ir tāda interesanta saslimšana, ja viņu saistā ar alerģiju, ja tā ir alerģiska reakcija, alerģiska saslimšana, viņi arī ārstē ar kortikosteroīdu preparātiem, bet ir pētījumi par to, ka īpaši bērniem, ja, cilvēkiem, kas slimo ar astmu, ir, diemžēl, tāpa invāzija, ļoti izteikta, tieši askarīda invāzija, un askarīdām ir zināms, ka viņu migrācijas ceļš ir arī plaušas caur plaušām. Otra lieta, tās ir sēnes, tās ir sēņu sporas pie dažādām, ja mājās ir, teiksim, pelējums, ja, tad ļoti būtiski ir pie astmas, ir attīrīt organismu no parazītiem un arī no sēnēm. Ja?
Un viens no veidiem, kā teiksim, uzsākt tiešām bērnam bērnu apveseļošanu, jo ir gadījumi, ka tiešām ir pierādīts, kad ir parazīta klātbūtne, ja, jo parazīti izraisa alerģiskas reakcijas organismā, ja, un tas, ko var darīt, tas ir sākt ar organismu attīrīšanu obligāti. Vispār pie respiratorām saslimšanām, un viens no tiem būs melnā rieksta lapas, ja, kas palīdzēs izvadīt parazītus. Un, ja mēs runājam par sēnēm, sēņu sporām, tad tas būs arī tur būs par sēņu sporām, tad pirmām kārtām ir jāmaina dzīves apstākļi vai arī tas dzīvoklis ir, protams, jāremontē, jāapstrādā tās vietas ar pret sēņu preparātiem pēc iespējas, ja, un uz sēnēm darbosies skudru koku mīza un arī ķiploks, tāpat tās arī palikšanī gadījumā būs silver maks. Ja, pa vienam teikarotei. Tad, kad ir arī tā patās silver max, es nezinu, vai mēs šodien darbs saucam, ja es domāju, ka, ja, teiksim, komentēti... Es domāju, tas bija tāds vispār izpārīgs jautājums, vai palīdzēt. Jā, tad pirmām kārtām mēs uzsākam pilnīgi noteikti antiparazitāro terapiju, ja, bez tās nekā. Nākamais, ko mēs varam darīt, tas ir... Tātad vajadzēs arī noņemt spazmu noņemšanai palīdzēs magnīs, ja, jo tur ir spazmi bronkos, korāla magnīs. Ja. Bieži vien, protams, arī varbūt tās ir nepieciešama tiešām terapija, kas ir vērsta arī uz nervu sistēmu. Ja, tā varētu būt grifonija, tas ir korāla magnīs, kas noņem gludās muskultūras spazmus, enzīmi, papaija. Tas varbūt arī asimilators vai digestēbals, skatoties no cilvēka, no viņa vai no problēmām, vai no tieši otrādi, kas šķīdinās krēpas, būs asimilators, digestēbals vai papaija. Jā, tad ir vajadzīga krēpas šķīdināšana, kas arī šie te produkti ir nepieciešami arī parazītu izvadīšanai no organisma. Tieši tāpat tās ir arī jādzer ūdens. Jā, lai šķidrinātu krāpes, lai viņam vieglāk būtu organismam no atbrīvoties arī no parazītu produktiem, jo parazīta organismā sliktā ziņa ir tāda, ka gan sēnes, gan arī parazīta izdala toksiskas vielas, kuras ir patiesībā tās, kas arī iedarbojās, jā, uz šo te bronku sistēmu, uz plaušām. Un plaušu surfaktanti mums atjaunos korāla lecitīns. Alveoles un arī maziņu iekaisuma procesu visur tur, kur bojājums, tur ir nepieciešams korāla lecitīns. Es domāju, tie ir tie galvenie preparāti, ar kuriem, kuri var palīdzēt astmas gadījumā. Kā arī plaušu iekaisumam būs ļoti, ļoti vērtīgs preparāts, arī, kas arī noņem tāpat tūskas un maziņu iekaisuma procesu. Vispār respiratoram saslimšanām būs leklerits tieši gan pie klepus, gan arī piekaisuma procesiem un tūsku samazināšanai lakrits. Ja tā kā iespējams ir palīdzēt, un es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums, jo ārstēšana, protams, ar hormonu preparātiem ilgtermiņā noved pie diezgan bēdīgām sakām, un tāpēc tik tiešām šī jāatbrīvojas no parazītiem organismā, un viņi pie astmas ir. Un es vēl gribēju piebilst, ka ko te dara tie hormonu preparāti, ja? Īstenībā tās visas plaušas ir tā kā tādas saknes, koku saknes, un katrai tai plaušu alveolai, ar kur ienās kābeklis viņai galā, ir limfmezgli visur. Un tā, teiksim, atbrīvošanās no tā notiek tieši caur tām plaušu alveolām, tad, kad mēs dzeram hormonu preparātus, mums vienkārši ar viņiem tiek nomākta imunitāte. Tas nozīmē, ka organisms vairs neko nesliež laukā. Ja viņam liek, nu, teiksim, cilvēkam liekas, oh, man beidzot palika vieglāk, bet visi tie netīrumi, kā Iveta teica, parazīti, toksīni, viņi visi joprojām dzīvojās tur iekšā. Ja? Un tas var novest pie pavisam bēdīgām sekām. Jā, diemžēl esmu redzējusi pavisam tiešām bēdīgs seks. Ja? Savā laikā arī bērnu slimnīcā puisīts arī mīrā šo te vainu, ja, jo tāpēc, kad hormonu iedarbības rezultātā, protams, mainās visu vielu maiņu. Ja, tiešām tāds piemērs bija, ja, tā kā tiešām pretparazitārā terapija būtu ļoti būtiska, ar kuru jāsāk. Faktiski tad arī tādā veidā, lai veidojas liekais svars.
arī viens no hormonu, tas pušķinājums sindroms, jā, tur ļoti smags sindroms, jā, protams, liekais svars un, un tur ir tas, tās izmaiņas var vismā ir diezgan traks. Nu ko, paldies, Ivetiņa. Tālāk jautājums no Elitas. Un jautājums ir tāds, ko tu ieteiktu padzert augstam asinsspiedienam un sirdī? Vita, mums atbildēs. Jā. Sākumā tad varbūt jānoskaidro, kas vispār tāds asinsspiediens ir, jā. Un, un, un kā tas ir atkarīgs. Un principā asinsspiediens ir spiediens uz asinsvadu sieniņu, jā, ko izraisa arī mūsu asins cirkulāciju. Un viņa ir atkarīga no, teiksim, kāds ir, kad sirds izgrūž asinis aortā, ja, un kad nāk atpakaļ venozajā, teiksim, galā, ja, sirdī iekšā. Un ļoti ietekmē asins plūsmu pretestība, ja arī tas berzes spēks, kas notiek tajos asins vados. Un kas tad nosaka to pretestību? Ja? Tas pirmkārt ir asins sieniņas, teiksim, uzbūve, ja? Cik viņa ir elastīga, cik viņa ir stiepjoša, ja? Cik viņa ir, teiksim, viņa kontraktilitāte, ja? Motorika, ne kontraktilitāte, cik viņa var sarauties, kur izplesties, ja? Un atkarīga no asins viskozitātes, vai asinis ir šķidras, vai asinis ir biezas, ja, jo, ja asinis būs biezas, tas radīs atkal pretestību, ja, un līdz ar to tas var arī celt spiedienu. Vēl ir atkarīgs, protams, no asinsvadu lūmena, ja, un, un, un asinsvadu garumu, tā kā tādi faktori, kas varētu ietekmēt, paaugstināt asinsspiedienu ir emocionālā spriedze, kaut kāda fiziskā pārpūle, ja, tā pati asinsvadu sieniņas struktūra, ja, asins viskozitāte, kas tur vēl varētu ietekmēt laika apstākļi, laikam ne, bet vispār ir zarnatrakts, ne ir zarnatrakts, ja. Tie ir tādi faktori, ja, kas ietekmē asinsspiedienu paaugstināšanos. Bet vēl ir tāda lieta, kad asins spiedienu regulē arī, teiksim, galvas smadzenēs ir vazomotoriskais tāds centrs, ja, kas, tāda, viņš saucās simpato adrenalīnu, adrenālais, kur vesela, teiksim, strīpu hormonu regulē šo cirkulāciju. Un otra sistēma ir nierēs, ja, kas ir renīna angiotenzīna sistēma, ja, un kas arī var ietekmēt asins spiediena celšanās un, un pazemināšanos. Un tāpēc šeit ir svarīgais pirmais, lai mēs varētu vienmēr noturēt konstantu asins spiedienu, mums ir kas ir vajadzīgs. Katru dienu, ikdienā, lai mums plūstu, šķīdras, normālas asinis ar pareizu viskozitāti, ja, lai būtu šī kustība, var teikt, vienmērīga, ja, lai mūsu eritrocīti nesaliptu, lai mums pietiktu skābeklis šūnām, ja, kas arī ir svarīgi pie asinsspiediena regulācijas, lai, teiksim, mazajos asinsvadiņos šie, teiksim, salipušie kaut vai eritrocīti neaizdambētu mums tur ar arterioles, ja, lai mums netrūktu skābekli šūnām, ja, barības vielas, un, un tas arī rada pretestību, ja, asinsvadas celšanās, ja, ka kaut kur kaut kas aizsprūst. Tātad korāļu ūdens ir tas, kas ikdienā katram cilvēkam uz pasaules būtu jālieto, lai viņam būtu katru dienu normāls asins ar normālu pH, lai eritrocīti plūstu netraucēti, ja, kapilāri būtu visi atvērti un lai, tiksim, nerastos no tā pretestība, ja, un neceltos asins piedzīt. Bet cilvēki droši vien prasīs, kāpēc man tieši korāļu ūdens atdurs, tas ir šūdenīti? Jā, to es pēc tam izstāstīšu, jā, viņa labākā, es domāju, ka pie citām tēmām tur arī būs, jā, jo pats
svarīgākais ir tas, ka ja mums plūdīs visu laiku tādas asinis, ja, mums vienmēr šūnas tiks pabarotas un apskābekļotas, ja. jo mums skābeklis ir vitalitātes produkts, kas mums ir vajadzīgs oksidācijas procesā, lai iegūtu enerģiju. Bet kas ir svarīgi tieši, ja, lai mums ir barības un skābeklis? Jo vazomotorais centrs, kā es teicu, atrodas smadzenēs. Un ja mums ir slikta smadzeņu apasiņošana, ja var teikt išēmija, uzreiz streiko šis vazomotorais centrs. Un te notiek tā hormonālā, tas disbalanss, ja, un rodās asiņas spiediena pacēvums. Un kas ir svarīgi? Nodrošināt arī asiņu, to trofiku, ja, ja ir kādam problēmas ar mugurkauli, ja ir apteces traucējumi, tā, ko es gribēju, mindsets. Tu esi rekupriešā. Apmemsiem arī. Labi, es visu nepaņēmu. Mums ir svarīgi, lai mums nebūtu traucētu smadzeņu, apasiņošana, aptece, ja, lai nebūtu nekur stāze, lai brīvi cirkulētu asinis, ja, un vienmēr mūsu smadzenes būtu pēdušas un pabarotas ar skābekli un glikozi. Ja, un tādā gadījumā mēs varētu lietot mindset, ja, kas ir ļoti labs produkts, kur ir arī gotu kola, ja, ja piemēram, nu, tieši ar acīnu kādiem problēmas. Arī ginka biloba, dureiši, sēnes, ja, B grupas vitamīni, aminoskābes, ja, sīkāk pēc tam var palasīt. Sastāv vēl tādu preparātiņu kā grifonija, ja, kas faktiski harmonizēja blīdsvaro visus hormonus, jo šeit šis preparātiņš ir saistīts ar to, ka viņš uzlabo serotonīna un melatonīnu izdalu organismā. Domāju, ka mums ir melatonīns, ja, kas principā regulē visus hormonus, ja, līdzsvaro mums līdz ar to asins spiediens, ja, arī nesvārstīsies. Čik nesmīgi. Kas jā? Mums operātori ir bijis kamerā. Tātad tā. Arī MCM preparātiņu. MSM. Es un MCM. Jā, kas arī, uzlabos, var teikt, receptoru, nervu receptoru, šūnu receptoru veidošanos un viņu jūtīgumu, ja, kas arī ir ļoti, ļoti svarīgs. Un, protams, mums alfa ir vai nav? Nepiņem nav. Nav nekas. Jā, nu, pa cik otras, tā vadīšanas sistēma notiek nierēs, ja, kur izdalās renīns, ir svarīgi mums, lai mums būtu veselas nieres, arī virsnieres, ja, lai viņas būtu veselas un nebūtu arī tur traucējumi šajā sistēmā. Tā kā ļoti svarīgi ir asins plūsma, sagādot smadzeņu darbību visos gadījumos, nieres. Un kas pats svarīgākais ir asinsvadu sieniņa, jo tā ir tā, kas arī rada ar gadiem to lielo pretestību, kad izmainās ir struktūrālas izmaiņas asinsvados. Ja? Tur notiek dažādi brīnumi. Pirmkārt, tur zūd tāds līdzsvars starp holesterīnu un fosfolipīdiem. Ja? Pat cik mums ir arī uz vecuma problemātiska arī akna, sintēzes kaut kādi traucējumi notiek, ja? Vai kaut kādas tur saslimšanas aknām ir, mums pietiekamā daudzumā neražojās fosfolipīdi, ja, un holesterīns ir tas, kas mūsu asinsvados, ja, nu, tā ir tāda viela, kas salipina, tas ir struktūra elements. Tā, kad trūkstas fosfolipīdu mūsu organismā, tad holesterīns tieši ir tas, kas rada lipīgu asinsvadu sieniņu, un tad, ja ir sevišķi biezas asinis, nu, vienalga, tad
līme var pielipināt daļu ko. Vai tie, teiksim, trombocīti, ja? Pēc tam nāk, nezinu, holesterīns sliktais, nāk baktērijas, ja? Rodās visādi arī iekais un tās, teiksim, tās aterosklerotiskās bangas. Un vēl viens tāds, kas rada asinsvadu bojājumus, tas ir, tiksim, cukurs, ja? Tās glikācijas procesi ir cukuru diabēta slimniekiem, ja? Ir ļoti daudz angiopātijas un problēmas ar asinsvadiem. Tātad asinsvadu stāvoklis, līdz ko viņas, teiksim, viņas kļūst neelastīgas tās sieniņas, rodās problēmas, ja? Tā ir atkal sava veida pretestība, ja? Un tāpēc rodās tas asinsspiediens. Un tādā veidā smadzenes pabarojot, mieres, asinis uzlabojot tās reoloģiskās īpašības un uzlabojot organisma struktūru kā tādu un asinsvadu sieniņu, mēs panākam to, ka mums asinsspiediens nekur nelēkā. Sieniņas mēs varam atjaunot šeit. Jā. Skatieties lekcijas aiztaudot atjaunošanu. Jā, un vēl viens preparātiņš varbūt ir tas tieši spiedienam ir fitokontrol un aqua ox. Jā, aqua ox, ne, cirku fit, arī cirku. Jā, es nepieminēju, ka arī venozais gals ir jāatjauno, jā. Tas būtu vairāk ar cirku fit un aqua ox. Jā, tāda preparātiņa. Protams, tad visā ietilpa arī limfātiskā sistēma, jo bez viņas jau nekur. Un te būs tāds preparātiņš limflow. Tas, laikam, pārāk gari jau. Nu, nekas, bet pamatīgi. Pārējos mēs jau neitrāli jau sāksim. Joks. Tā, paldies, Rita. Paldies. Tā, nākošais jautājums mums ir no Dagnijas. Tad, kāpēc man tik ļoti palaisā papēži? Tātad, ja smērēju smēri, tad labāk, kā nesmērēju, tā atkal plaisā. Tātad, nu, papēžu plaisāšana tā, ja kurā gadījumā ir sēde. Ir jātīra organisms, ja? Tātad, mehānismus pie trenera, lūdzu trenere. Trenere visu zin, trenere palīdzēs. Mums ir vienkārši superīgi gadījumi ar pēdiņām, ja, kādas viņas paliek, ja, pēc tam, kad organisms attīrās. Lūk, tālāk par hemoroīdiem mums ir jautājums, ja. Tātad, arī tad, ja ir smagāka stadija, kā palīdz preparāti šādā gadījumā? Hemoroīdi ir viss tas pats, par ko runāja Rita. Jā. Netīra akna, biezas asinis, slikti asinsvadi. Un vienkārši pānālo atveri nāk ārā, tad tā ir asinsvadu problēma. Tā nav nekāda dibena problēma vai vēl tur kaut kāda agdievs, vienmēr visi no tā kautrējās vai ne par to runāt. Tā ir asinsvadu problēma. Hemoroīdu cēlons ir tāds pats kā vēnu, ja? Cēlonis un tā tālāk. Vienkārši, ko mēs darām? Mēs atbrīvojam zarnu traktu, attīram nieres, attīram aknas un dodam šūnu uzturu, ja, lai atjaunojās asinsvadi. Ko mēs varam smērēt, teiksim, uz hemoroidiem? Ļoti labi palīdz emūtauki ir tējas koka. Emūtauki, viņi palīdz arī uz vēnām mēs smērējam, ja, jo viņiem ir tā pretsāpju iedarbība un viņi arī ļoti mīkstina un uzlabo saistaudu stāvokli, jo viņi ļoti dziļi iesūcās, viņi var palīdzēt, teiksim, tai elastībai. Bet par cik mēs zinām, kad asinsvadi visi atjaunojās? Ja? Tātad arī, teiksim, vēnas var savilkties un arī hemoroīdi samazināties vienkārši pacietību un vienkārši darboties pēc koncepcijas kopā ar savu konsultantu treneri. Vai, ja jums tāda nav, tad rakstiet, zvaniet, mēs jums palīdzēsim. Ja. Tālāk mums ir jautājums. Kā stiprināt imunsistēmu mazajiem, lai nav klepus, lai nav iesnas, jo šobrīd paslimo, it kā vesels paliek, bet pēc pāris dienām atkal grūtums. Ja? To atkal mums prasta Dagnija un atbildēs Velga. Jā, es par cik man šajā jautājumā ir pietiekoši liela pieredze, par cik es esmu trīs bērnu mamma. Pats vienkāršākais ir vienkārši jātīr mazulis. Jo tāpēc, ka tāpat tās arī ārsti jau tagad ar vien vairāk skatos, ka liek attīrīt bērniņus un tieši saka, vai jūs tā kā ar, bet nu, tie gan ir mākslīgie preparāti, vai jūs attīrījāt. Par tiem mākslīgajiem ir tā, ka faktiski mums to parazītu vienšūņu un tā tālāk veids ir
tagad viņi ir mutējušies, viņi ir ļoti daudz, viņi ir pat līdz 300 dažādu veidiem, bet tieši tas mākslīgais līdzeklis tā kā iznīcina 50 veidiem, un pēc manas pieredzes viņš ļoti strauji pazemina imunitāti bērnam, jo parasti to es pati pēc pētniecības darba sapratu, kad kā mēs, kā es atārpoju bērnu, tā viņi uzreiz pēc tam saslimst. Bet tagad mēs katru, vismaz divas reizes gadā, kā minimums, es bērnus atārpoju. Man liekas, bērniem tas optimums ir ik pēc 3 mēneši, viņi jau paši, ja? Tad jā, nu man ir tā, ka es jau redzu zili loki, griež zobus, bērns ir hiperaktīvs paliek, niķīgs, kašķīgs, ļoti, ja mammas ievēro tās pazīmes, ļoti labi redzams. Un viņš burtiski nedēļas laikā atnāk un saka, kad viņam kaut ko prasās, kad viņš grib padzert vitamīnus, un tad es zinu, kad man viņi ir jāatārpo. Es paņemšu, nu es saviem bērniem dodu tādu, viņi man ir pieraduši, es viņus arī diezgan daudz, nu tā spēcīgi arī atārpo. Tātad es dodu ķiploku. Es dodu ķiploku, viņš padomā strākā māte, jā. Man ir vesels skapīgi. Nu jā, bet vienkārši, lai pēc tam, nu, es ņem to ļoti kompleksi. Ir dažādi, saku, helmenti, jā, vienšūņi, sēnes, jo tāpēc, kad, piemēram, skolniekam manam pirmā klase, viņš ir visu laiku satraucies, un ja mēs šeit visu laiku runājam, ka pie stresa mums uzreiz cieš zarnu trakts, pazūd labās baktērijas, tad, kad zemtraktā nav labās baktērijas, uzreiz rodas sēne, tur ir bez variantiem. Un tāpēc es to visu ņemu kompleksi, lai man nav tādas slimošanas vispār nu, visu gadu, un jāgadījumā viņš saslims, tad es varu viņu burtiski dienas laikā izārstēt bez problēmām. Un arī ūdens. Ļoti daudzi vecāki nepadomā pie tā, kad bērni nedod dzert ūdeni, dod sulas, dod limonādes, dod visu kaut ko tādu, bet ir jādzer ūdens pamatā. Nu, es esmu varbūt bargā mamma, bet es suliņas dod tikai svētkos. Mēs visu laiku viņi dzer ūdeni, viņi arī man prasa koraļūdeni, jo viņi saka, ka viņš ir garšīgs, jo bērni izjūt to biorezonansi. Viņi uzreiz jūt, ka tas ir garšīgs. Jā, viņi zina, kāda ir tās mammas. Cik tas pat saka, ko, kā jums tas izdodās, tur dabūt to ūdeni tādu, ka tas bērns pats prasa, jo pirms tam viņam vispār ne pa kādu naudu nevar iedot ūdeni, tagad viņš pēkšņi pats prasa, jā. Mums ir, man brīnišķīga pieredze ar mazajiem bērniņiem, pat tādiem, kam ir 8 mēneši, viņš neko nevar, viņš tikai var, jā, parādīt, un viņš rāda uz ūdeni, kad lai dod viņam to ūdeni. Un es arī sapratu, jā, visi bērniņi arī, kas mācās, un kas ir ļoti noslogot, arī dodam lūdzu dzert viņam ūdeni. Jā, vēl viņš tā kurā. Enerģija vairāk būs, viņiem tik noslogot. Jā. To es pati, starp citu, pēc sevis tagad studēju un sapratu, kad es eju un kad man sāp galva. Un es sapratu, ka pēc man nav pietiekošā daudzumā ūdens. Vienkārši. Tu pats ar ūdeni, tu jūties savādāk. Tāpēc mums vecākiem ir jāsaprot, tam bērnam tā slodze ir vienkārši nenormāla šobrīd. Nu lūk, lai arī bērns neslimot, mēs viņu attīram. Tas ir melnais rieksts. Varbūt uzreiz pateikt, piemēram, tagad... ir rūdens, tev ir meitiņa, nu, piemēram, 8 gadi, vai cik? Nē, man ir 11 gadīgs, 6 gadīgs un 5 gadīgs. 11, visus 3 stāt no vienlaicīgi. Principā vienāda programma varētu būt. Es visiem dodu, jā. Va, ko tu viņiem vienlaicīgi visiem uzreiz va, dod un kādās devās? Ja? Jā, melnais rieksts, jo tur ir C vitamīns, ļoti lielā devā iekšā, jā, kas arī... Es vienkārši gribu, lai visi arī saprot, ka tad, kad mēs attīram šo organismu, mēs viņu vienlaicīgi arī spēcinam. Nebūs tā, ka mēs visu iztīram, attīram un pēc tam, nu, ko tad likt vietā. Tātad ķiploks, ķiploks šobrīd, diemžēl, nav. Ķiploku es dodu vienu tableti divreiz dienā. Melno riekštu es dodu divas tabletes divas reizes dienā. Tad es šogad paņēmu klāt vēl Laxmax pa vienai. Vienu rītā, vienu vakarā. Tad es dodu Paudiarko, dabīgais antibiotiķis un sēnēm.
vienu rītā, vienu vakarā. Puikam dodu divas rītā, divas vakarā, jo viņam bija ļoti liels alerģiskās problēmas, jā. Un tāpēc es viņam tā kā vairāk, viņš ir jūtīgāks, es viņam vairāk viņu dodu. Tad, kad viņi iet arī uz skolu vai uz bendārzu, es uz sejas vienkārši uzpūšu Silvermax. Tāpēc, kad viņš uz ar šūnu saskaroties, uzreiz nobloķēja, lai visi vīrusi, kas ir tīpaši skrūlveidīgi, lai neievrbījās šūnā un lai tie vīrusi viņiem nepielīp. Tad es, bet arī pie iesnām, ausu sāpēm, klepēm, kaklu sāpēm, nu visam. Gēl arī man liekas, tad var ne uz sejas tā. Jā, arī gēl var uz sejas vai uz deguntiņu. Jā. Papaju ferments, lai visus tos parazītus sēnus visu izvadītu ārā. Un obligāti superfloru, to es visu laiku dodu, tātad papaija pa vienai divas reizes dienā. Nu, es dodu divas reizes dienā, jo es pa dienu neesmu mājās. No jā. Tad es dodu superfloru arī pa divas reizes dienā un lecitīnu. Es dodu, nolieku viņiem pa vienai, bet viņi man ņem divas reizes dienā. Jo lecitīns ir vitāli svarīgs un bērns īstenībā ļoti jūt. Un, ja man ir mājās, es reiz arī MSM dodu. MSMs ir tieši lentiņiem un lielajiem parazītiem, kuri iekabinās zarnu trakta sieniņās. Viņiem sērs ļoti nepatīk, tad viņi atlaižās vaļā. Jā, Juri. Vai, laikam es saprotu. Tu, piemēram, saprotu. Par ķemeros aizbrauc. Tev patīk ķemēm sērs maržu? Tad aizbrauc prom mājā. Jā. Oi, mēs esam lielu parazīti. Jā, tā kā principā, jā, nu, es... Tur vēl visu kaut ko pa laikam paskatos, ko iedot, ko neiedot. Ja, piemēram, viņa mazulim ir kaut kādas iesnas, klepus, lakrits tē uzreiz, jā, ja tas ir klepus. Ja ir sākās kaut kādi, es redzu, ka tas vīrus kaut kur ir ieķēries, H500 uzreiz zem mēlītes. Attais vaļā, beru iekšā un viņš uzreiz iet... visā limfātiskajā sistēmā faktiski nekādas iespējas tam vīrusam pieķerties nav. Un mēs deram korādi ūdeni visu laiku, un tad, kad viņiem kaut vai sap vēders vai viņi ko jūt, ja mēs tādu piemēru rādam, viņš aiziet pat paņem pie atvilku, un es izdzeru to korālītu, un saka, man sapie vēders, un man pašam pēc tam pārgāja, viņi jau tur pat atvilku. Paši jau zina schēmas, jā? Viņi jau zina schēmu, viņi jau rokās, viņi zina schēmu, jā, tā kā. Man liekas, es arī gribēju piebilst, ja, ka ļoti būtiski ir arī tas, ka tās ir dabas vielas, jo ir pierādīts, ka tāds pretparazitārais preparāts kā dekāris var izraisīt asins vēzi. Tāpēc arī jāatcerās, ka visi ķīmiskie preparāti, kaut arī tas šie tik vienkārši, tās ir viens, divas tabletītes, ir ārkārtīgi toksiski aknai. Un, teiksim, tā iedarbība arī nemaz nav tik laba. Un arī tas, kad viņus vajag tā kā izvadīt no organisma, nevis nogalināt organismā, jo tad viņi zarnu traktā tā kā sadalās, pūst un arī vēl intoksicē organismu. Tāpēc arī tik būtiski ir šīs dabas vielas. Jā, jo citreiz arī man, teiksim, mamma saka, nu, es labprāt vinetā, bet man vieglāk ir iedot divas dienas ķīmiju viņiem, ja? Jā. Nekā es tagad trīs nedēļas tur ar viņiem tur ko un tā, un, ja? Bet, nu, paklausieties, minē, kādas sekas ir ķīmijai, jo viņa droši un sagrauj imunitāti, un niera saknes bērnam, viņam praktiski, un nav jau teikt, ka jūs trāpīsiet. Jā, vēl jau. Bet, ka ir baktērijas, ir helminti, ir vīrusi, ir dažādas miko, ir sēņu ar baktērijām krustojumiem, ir mutanti dažādi, ja? Viena, piemēram, pretparazitārā zāle, ja, es nezinu, dekāris, man liekas, ir tikai uz diviem parazītu veidiem, bet cilvēkam varētu būt 350, ja, vai 250, ja. Tā kā tu nezini, vai tu viņam pat trāpi pa to īsto ierosinātāju, ja, vai tu vienkārši nogalini imunitāti un bērnam visu imunu sistēmu, ja. Bet atskatāmais, tā ir viena tabletīte, ar kuru it kā tiek panākts rezultāts, ja. Tad iedomāties, cik uz toksiski iedarbība uz organismu. Nu, un tur, piemēram, kad citi saka, man bērns tur nedzēri, jā, tās, ne, es nevaru nekādīgies iemānīt. Ticiet man, ja jūs mīlēsiet to bērnu no sirds, jūs izdomāsiet veidu, kā dabūt viņam. Ir citus var vienkārši iestāstīt viņam, mēs tur tarpiņus pret sēnītēm, jā, tu būsi vesels, viņam patīk tas, ka viņš ir vesels, viņu var tā pierināt.
citu vienkārši viņam kaut kas ļoti patīk, nu, piemēram, skatīties multenītis. Dabūsi multenītī, tu ietversi šo maisiņu, var samaisīt ar medutiņu, var uztaisīt kaut kādu dabīgo jogurtu, var ar banānu sajaukt, vienkārši vienu mazu karotīti rītā, vienu mazu karotīti vakarā, visu to var sasmalcināt un elementāri. Jā, un es gribēju piebilst, ka pēc tam var pirmdien dzert kā imunitātei arī, lai atjaunotos, jo te ir visi gluvini, kas veido imunitāti, visi seši, tā kā no pirmdiena, to pēc tam, pēc attīrīšanās. Es vēl gribēju piebilst, ka vispār mūsdienu problēma, ka visi grib visu iegūt. Ko tu tur dari? Es jau gandrīz lecu. Mums vienkārši operātors taisa jogas, lai mums jautrā. Viņš mums neļauj atslāpt ne uz vienu sekundi. Jā, es atkārtošos, ka mūsdienu problēma arī ir tā, ka cilvēki visu grib iegūt ātri. Kaut kādus rezultātus paši nesaprotot par ko, jā. Ātrāk iedot antibiotiķus, vispār tur nenoskaidu, ka tik ātrāk visi izārstētos, jā. Atārboties ar vienu tabletīti, jā, vienalga, nemaz nezinu, neiezinās, kas tur notiek organismā. Nobeidzās tas tārps vai nenobeidzās, jā, tāpat analīzes neviens nepaņems, jā, un nepierādīs jums palīdzēja, nepalīdzēja. Reizi pusgadā ir jātīrās, vienalga kā, jā. Bet mēs esam atvērta sistēma, mēs varam inficēties katru dienu, ja mums, tiksim, organisms nav sakārtots, jā. Tāpēc dabas vielas, man liekas, ir daudz vienkāršāk. Tu vari vienalga, ja tu esi aizgājis uz sushi bāru un paņēmis jēlu zivi, ja, un tu uzreiz vari paņemt kaut kādu dabas vielu, ja, tāpat tās garšvielas kaut uzreiz visu to, teiksim, procesu, ja, padarīt vieglāk, izdari tā, ka tu viņam nodrošini nepatīkamu vidi, ja, un tev neviens nevairojās, un visu tev nekādas ķīmiskās tabletes vispār nav par to jādomā. Reiz pusgadā vai tu reiz divos mēnešos to attīrīsi ar dabas vielām. Šausmīgas grūtības, divas kapsulas no rīta iedzert, divas vakarā. Mišķi tad mazāk. Jā, vairāk, tu mišķiņ vairāk. Bet es te gribēju, tā kā uzmundrinā. Jā, vismaz, kā saka, divas rītā un divas vakarā un ūdeni. Viss tas ir jūsu darbs, lai būtu veseli. Tas ir pirmais solis. Jā. Es te, nu... Nē, bērni mums ir ļoti aktuāla tēma, jo visiem ir bērni, kam ir jau maz bērni. Jā, man arī ir bērni, un es tikai tādā veidā viņus, teiksim, nostādīju uz veselības ceļu, ja pirms tam bija problēmas, vienkārši nenormālas problēmas, vienkārši attīviet visu. Jā. Nu, ko nākošais jautājums? Es jau pilnīgi aizrāvos tā klausoties, ka es aizvirs, ko vēl ir jā, jautā. Tā, Ivetiņai būs Evitas jautājums, ar ko atšķiras gramošanas fermenti, papaja, digestēbo un asimilātors? Kad, kuru preparātu labāk izvēlēties? Jā. Tā, gramošanas fermenti, jā. Kāpēc viņi mums vispār nepieciešami? Tie visi ir augu valsts fermenti. Tos visus var droši lietot, jā, jo tāpēc, ka pie dzīvnieku valsts fermentiem mēs pierodam, mūsu pašu aizkuma dziedzers nestrādā un neizdala. Jā. Šos te fermentus var droši lietot, jo vispār fermenta nepieciešami tātad barības vielu sadalīšanai un uzsūkšanai. Kā arī to fermentu nozīme ne tikai, protams, barības vielu sadalīšanai un uzsūkšanai, jā, bet arī visos iekaisuma procesos, organismu atjaunošanā, kaut vai ādas atjaunošanā, ja piekaisuma procesiem. Bet ja mēs runājam par to, ar ko viņi atšķirās, ja, tad es varbūt sākšu ar to, ka papāja satura tikai enzīmu papainu. Ja tas ir no papājas augļa, viņi satura enzīmu papainu, un šis ir viss, kas pamatā sadala olbalumvielas, un šis te ferments strādās gan skābā, gan sarmainā vidē. Un viņš būs ļoti noderīgs visiem tiem, kam ir kādas kuņu zarnu trakta problēmas, teiksim, kairinājums, ja, jo tāpēc, kad viņš šie te fermenti satura tādu vielu kā bromelīnu, kas ir no ananāsiem, kas jau būs daudz kairinošāks kuņu zarnu traktu gļotātai. Ja. Tātad papaīns ir ārkārtīgi maigs, to mēs izmantojam bērniem, viņš ir garšīgs, viņš arī pašā laikā ļoti iedarbīgs, viņš arī
iedarbojās arī uz parazītiem, viņus sadalot. Un ļoti viegli asimilējams un nekairinās kundzēnu traktu ļoti ātri. Ja? Bet tieši pretēji viņu ārstēs, ja ir iekaisuma process, teiksim, kuņģi čūla, gastrīts, erozijas, ja, 12 pirkzarna kuņģi, ja, tad tieši šis ferments būs viss nepieciešams, nu, visnoderīgākais, ja, tā varētu teikt, visnepieciešamākais. Ja. Jo, protams, barības vielu sadalīšana šādos gadījumos, protams, ir problemātiski, ir ierobežoti, ja, tad šis ferments nu, būs ļoti maigs un palīdzēs. Ja. Tātad asimilators un digestēbels, ja, šī jau ir komplicētāka fermenti, ja, šeit būs ļoti daudz gan tādas vielas, kas šķiet gan ohidrātus, gan taukus, gan olbaltuma vielas, ja? Bet kā jau es teicu, šeit ir klāt arī bromelīns, visvairāk viņš ir digestēbelā, vislielākā dabā, un viņš dažkārt varbūt kairinošs. Tā kā visiem cilvēkiem, kuriem ir kaut kādas jau kundzēnu traktu problēmas, dedzināšanas, erozijas, ja? Viņiem tā kā būtu labāk izmantot tomēr to papaļīnu. Un asimilatorā vēl ir klāt A vitamīns un D vitamīns. Ja, kas šobrīd ir ļoti aktuāls. Ja. Ja cilvēkam nav nekādu problēmu, viņš praktiski var izvēlēties kādu no šiem fermentiem, ja, jo viņi būs arī šķels ohidrātus, arī šķels taukus, teiksim, tādi komplicētāk, teiksim, tā spēcīgāk pēc savas iedarbības. Tā būtu par fermentiem. Tas varbūt pārējiem, vienkārši man šodien patīk divas vārdas. Īstenībā papājai ir ļoti labs preparāts arī suņaudzētājiem, kaļaudzētājiem. Tie, kam ir, teiksim, kaut kādas gremošanas sistēmas problēmas ar caurējums vai nepanesamībā barības, jā, arī suņiem ir problēmas, un tikai cilvēkiem, jā. Un īstenībā papāju labprāt ēd suņi, un viņi zina, ko viņiem vajag, jā. Visādi arī. Jā, un man ir klienti vienkārši, kas suņiem pēd papāju, un dziedina viņu kuņu zaimu traktu, viņiem tiešām normalizējas viss tā gremošana. Ja, protams, ir vēl, ko, tiksim, sunim dod, bet tas arī ir tā problēma, ko cilvēks pats ēd, vai ne? Un otra lieta, ko es papāju varētu, kuri ieteikt, ja, visiem tiem zobu pascienītājiem, kas joprojām fluoru lietoja, ja, fluors ir tāda lieta, kurš bremzē ogļhidrātu vielmāju un tieši bloķē fermentu amilāzi mutes dobumā. Un fluors ir tas, kas irdina smadzeņu apalciņus un ļoti smuki arī ietekmē smadzeņu darbību. Un, ja jūs gribat būt veseli, jums būtu normāla ogļhidrātu vielmāja, tad, ja jūs gribat vēl ar kolgeitiem un visādiem tādiem tīrīt, ja, kur ir fluors, jūs varat mierīgi tad lietot papāju, vismaz mazināt savu kaitīgumu. Bet pastāst, ar ko tu jādīri tie zobi, tu novietēji visu. Vienkārši. Mikrobraid vienkārši. Mikrobraid mums ir ļoti labs pulveris, ja, kas nesatur fluoru. Un otra nepatīkama lieta, kas ir zopastās, ir sodium lauryl vai lauretil sulfāts, kas arī bojā mūsu gļotādas, ja, mūsu barjeru. Un nebrīnaties, ka jums veidojās daudz vairāk problēmas, jā. Tas lauriela sulfāts ar mutu ļoti aiziet asinīs, tas ir reizi nu, novad pie sakonkoloģija. Tāpēc, nu, nezinu, vai papāja šī gadījumā, jā, bet, nu, varbūt flora kaut kā, nezinu. Tā, jautājums nākošais mums ir no Evitas. Tā, vai ar Coral Club produktiem iespējams tikt galā ar helikobaktēriju? Ar helikobaktēriju? Helikobaktērija vispār ir arī, protams, tās diskutables jautājums, ja? Bet katrā ziņā tas ir ļoti arī cieši saistīts ar imunitāti, ja? Un šobrīd ir arī pierādīts, ka antibiotiku lietošana nenovad nevie kādu labu rezultātu, viņas netiek iznīcināts, ja? Bet katrā ziņā helikobaktērija, protams, viņas ir kaut kas līdzīgs kā sēnei un teikt, ka varbūt viņas var to pilnībā iznīcināt. Jā. Ir diezgan pagrūti, bet tie būs tādi preparāti kā Silvermax. Jā, mums atkal Silvermax, jā, kas iedarbosies uz baktērijām. Jā, tāsim pēdam karotē trīs reizes tukšā dušā. Un otrs būs Paudarko, tātad skudru koku miza. Jā, kas arī ļoti spēcīgi darbosies uz baktērijām. Jā.
un paralēli mēs lietojam tātad fermentus, jā, ja būs helikobaktērija, tad bieži vien, nē, tu man iedod papaju, jā, tur arī būs papaja, jā, jā, tātad fermenti, jā, skudru koku mīza un silver max, jā, tas ir tas drošākais veids, kā nebojēt savu organismu un savu aknu, jūs varat katrā ziņā samazināt vai pilnīgi likvidēt helikobaktēriju. Es vēl pieminētu garek, kiploks, jā, jā, viņš ir diezgan arī spēcīgs, tā kā arī, ja jūs, piemēram, atārpojaties, tad jums arī vēl papildus, teiksim, tas nepatīk arī helikobaktērija. Jā, nu jā, tā kā tas, un, protams, arī, zarnu trakta mikroflora uzlabot ar superfloru, jā, tad ar labajām baktērijām, jā, tas viss ir komplicēts process, jā, un tā ir imunitāte, jā, arī kopā, teiksim, kas mums iet, protams, ir imunitātes nostiprināšana, jā. Jā, varbūt es vēl pieminēšu par helikobaktēriju. Helikobakterija ir mūsu, nu, var teikt, mikroflora, jā, kas atrodas 12-15 zarnā, vienkārši viņa ir iekļūsi tur, kur viņai tā kā vajag būt, jā, un tas ir kuņģī, jā, parasti, un tur arī, tiksim, vairojās un izraisa visādas problēmas, jā, bet tas jau ne tikai tāpēc, ka viņa tur iekļūsi, jā, bet, jā, mēs, tiksim, uzlabotu arī, teiksim, kuņģa, teiksim, to pH, kas mums ir vajadzīgs, ja, mums ir problēmas ļoti daudziem ar salskābes izdalu, ja, un ļoti daudz preparātus mēs lietojam anticīdos, ja, omeprazolus un visādus tādus, ja, un pat ilgstoši, ja, un mēs īstenībā radam arī kaut kādu noteiktu vidi, lai, nu, attīstītos mums viņus un vairotos, ja, tāpēc šeit vairāk ir, runa varbūt, kā, teiksim, nebūtu refluksi, jā, no 12 pirkstu zarnas, jā, un vispār gremošana, tas ir, nu, ēšanas kultūra, un, teiksim, visa tā, kas pēc kā jālieto, jā, un kas ar ko kopā, jā, te varbūt ir svarīgi, jā, un kaut kāda personīgā higiēna, jo viņa arī pārnēsājās īstenībā no, teiksim, ar ūdeni, tā, no helikobakteru. Kā var caur skupstiem arī? Arī tos, jā, tāpēc, nu, vienkārši te ir arī nevar izlīst no kuņģa šitā tavā. Jā. Tāpēc var droši. Ne, droši, ka viņa var visur, viņa var būt trolejbusā sēdēt. Tur ir rūkturi arī. Tev gadīt, mēs ar citu, jā, jo mēs taču tikko mācījāmies, mēs mums profesore, kā jūs zināt, Krasiņikova stāstīja, ka vislielākais infekcija per ēklus ir sabiedriskais transports, un es pieļauju arī lidmašīnas, kur viss kondicionieris dzenā visu cilvēku baktērijas. Tāpēc mums ir vienīgā iespēja stiprināt un, tiksim, padarīt veselīgu savu organismu, jā, jo mums no visām pusēm glūn, no iekšpuses, no ārpuses, jā, un slēntens. Jā, ļoti, nu, kā neracionāli sevi visu laiku ar ķīmiskiem pretārku līdzekļiem un antibiotikām sevi ārstēt, jā, jūs izārstēt, tiksim, iedarbosieties uz vienu, jums izlīdīs pēc kaut kādiem kaut kas cits tenī vietā, tukša vieta nav, ja jūs, tiksim, līdz galam to visu nesakārstosiet un neaizpildīsiet. Mēs helikobakter cīnīties, tas tā kā veids ir nevām, ja jūs tikai sevi savu aknu sabeigsiet un helikobakter var arī pievērt jūs. Tieši tā, un plus vēl arī jāstiprina, taču imunitāte, jā, mums jānogrāvē. Jūs nogrāvē. Jo visiem cilvēkiem ir helikobakterijas, vēža šūnas rodās visu laiku, ja, kāpēc vienam attīstās, vienam ne. Tā ir jautājums par daudzumu, par attiecībām, jā, kas savairojās vairāk, jā, un kāpēc es konkrēti savairojos, jo jāatcerās to, ka sterili mēs nebūsim nekad. Tā, un organismā mums ir viss, ja jūs gribat zināt, un tas arī ir zinātniski, ka, teiksim, viss ar aparatūru izpētīts, jā, jebkura cista, tārpo un oliņa, jā, viņa atrodās pat arī eksotiskās, jā, un tāpēc tikai laika jautājums, ja jums ir nepareiza vide, ja jūs bioķīmiskie procesi un homeostāze aiziet pa pieskari, kaut kas vienkārši var atdzīvoties arī no iekšpuses, jā. Tāpēc šeit ir jautājums atklāts, ar ko mēs cīnamies ar ķīmiskām zālēm. Kas, kas? Reinkarnācija. Reinkarnācija. Lentiņa reinkarnācija. Tā, mums vēl ir jautājumi, jūs te mums neizpūstat pārāk gari. Tā, es tagad atbildēšu, Iveta man jautā, viņa ir kaut kādā, nezinu, kādā citā struktūrā, un neviens nevar nabaga cilvēkam atbildēt uz viņu.
viņas jautājumu. Viņa ir lietotāja jau kopš 2004. Gada. Viss ir forši, daudzas produktus lieto jau ilgi un ilgstoši, bet viņai ir tāda sajūta, ka viņa nevar dzert koralmainu ūdeni. Jo, kad viņa lieto to, tad viņa jūt spiedīgu sajūtu labajā paļbē. Tātad, ko es redzu šeit, ja? Vienkārši ir jātīra akna. Ja? Aknā dzīvo kaut kas, kas arī tur ja, uzreiz sāktivizējās. Vienkārši tas nozīmē, ka ir jātīrās un ļoti rūpīgi un pamatīgi. Ko jūs no savas jātīrās, jāvaro, protams. Jā, man arī bija saskarsme ar to, ka tiešām produktu sākot lietot vai kaut ko lietojot, cilvēku stāvoklis pasliktinās un bieži vien cilvēki ir tā kā nu, neapmierināti ar šo situāciju. Protams, ja viņam kaut kas pasliktinās, jo cilvēki ir pieraduši to, ka lietojot medikamentu, ja viņam viss uzreiz uzlabojās galva sāpēja un tagad arī vairāk nesāp. Bet šis te attīrīšanās process, ja, viņš tiešām iet caur pasliktināšanos. Nevis cilvēks uzreiz jūtas labāk, bet dažkārt sliktāk, jo mainās viņa vielu maiņa, sarosās viņa parazīti, kā mēs tevi viņus visu laiku aprunājam. Ja? Jā. Kaut kas sāk organismā izkustēties un, diemžēl, organisms ir sakrājis tik daudz visu kaut ko kaitīgu, tenī brīdī, kad tas iziet no savas vietas un kad tas sāk uzlaboties vielu maiņa, ja? Kad toksīni sāk izdalīties, ja? Kad tiešām cilvēks nemaz nesijūtās uzreiz labi, viņam ir jāaiziet ar šo te procesu. Ja? Man arī bija gadījums, kad uzsākot lietot skudrkoku mīsu, ja? Cilvēkam herps parādījās, ja cilvēks bija neapmierināts, ka viņam ir parādījušās herps, ja? Bet ir jāsaprot to, ka viņas tā kā organismā bija. Tikai viņas tagad nāk uz āru. Jā, jā, jā. Tas, tas interesanti jā, no tā koraļu ūdens, ka tas sakarības. Jā, jā, ir iepēc, ka viņš tīrā kaut iekustina visu kaut iekustina trūkumus. Parasts ūdens, viņš vienkārši nešķidrina, viņš neko nedara, viņš nenonāk tur, kur vajag. Jā, par attīrīšanas procesu, teiksim, arī, kad sāk lietot kaut kādus koraļu produktus, jā, kur organismu mēs attīram, te dažreiz arī cilvēki pieļauj kļūdu, ka viņi nedzer pietiekoši ūdeni, jā, jo tas ir vesels process, kur arī ir jābūt kaut kādām zināšanām, jā, nevar tā viegluprātīgi arī ņemt tabletu un nedzert ūdeni, jā, jo tie toksīni ir jādabū ārā un tas iet lielā koncentrācijā, ja viņi tiešām ir, un tāpēc jādzer tieši korāļu ūdens, lai visa tā plūsma būtu pareiza, jā, un lielākos daudzumos nekā ikdienā mēs pat to darām. Nu, vienīgais tie, kam ir nieris un aknas, tā kā jā. Problemātiskas viņiem vajadzētu lēnā garā pieradināt pie ūdens. Un sākumā sakārtot, teiksim, nieris, ja ir problēmas, ja jums ir svarīgi orgānu sakārtot un tad attīrīties, jā, vai to pašu aknu vai nieri, ja tiešām ir kaut kādas problēmas. Nevar arī tā attīrīties, jā, ja ir kaut kādas tur filtrācijas problēmas, jā, nu, tas arī nebūtu labi, jā, ka gāžās un iera netiek galā. Ok, paldies, ejam tālāk. Nākošais jautājums. Tā, mums no Zanes. Zane teica, varbūt mēs, protams, uztaisīsim arī atsevišķu nodarbību iespējams, bet īstenībā mums ir bijusi jau par mājas aptiecim, pastīsimies. Zane jautā, kā risinājumi elceļu saslimšanas šobrīd rudenī, tas ir ļoti, ļoti aktuāls jautājums. Mēs jau principā runājām, kā, bet man ir īstenībā diezgan plaši, es mēģināšu ātri. Īstenībā plaušas, ja, elpceļi, jāsaprot ir viens, elpceļi ir vienkārši izvad ceļš lielākoties, ja, bet plaušās pašās arī var dzīvot. Kas tur dzīvo? Tur dzīvo konkrēti baktērijas. Kādas? Streptokoks, pneimokoks, stafilokoks, chlamīdija, tas ir vīrus un baktērijas krustojums. Tur dzīvo mikoplazma, kas ir baktērijas un cēnas krustojums. Tur dzīvo ureoplazma, klepsiela kaut kāda, un arī tuberkulāze. Tur var dzīvot, ja? No sēnēm tur konstanti var dzīvot uz ilgu laiku. Ja? Tātad, tas nozīmē, ka viņi dzīvo un var radīt hroniskas saslimšanas. Ja? Tātad kandida un aspergillus. Aspergillus ir melnā sēne ļoti, ļoti kaitīga. Tātad viss tas ir tātad, kas ir pelējums. Viņš var dzīvot ilgstoši plaušās, jā. Pārsvarā helminti vai parazīti, tu dzīvo tikai pārsvarā vairošanās stadijā.
Un ja nav kroniskā elpceļu iekaisuma, ja, tad mēs saprotam, tā mums ir parazīts, mēs ignorējām, viņš aizgāja, un tad viņš tur plaušās vairojās, un tad, kad viņš jau ir tā kā savairojies, un tad jau tu sāc klapot, tad tu viņu norie, un tad viņš pēc tam dzīvojās citos orgānos. Ja. Nedzīvo lamblies un opistorhi, bet viņas var radīt, tātad viņas caur plaušām izvada savus toksīnus, ja. Nu, un jebkura būtībā plaušu saslimšana vai elpceļu saslimšana nozīmē, tur kaut kas iekšā dzīvoja. Vienkārši tad, kad ir augsts, ja, tad mums krīt imunitāte, jo imunitāte var dzīvot mums tikai siltumā, ja, viņa darbojās labi, kad ir silts organisms, ja, nevis atdzisis, ja, un tad, kad viņam ir pietiekoši pH sārmainā vidē viņa var dzīvot, ja. Nu, lūk, un tāpēc arī rudeņos mēs biezāk slimojam, plus mums vēl ir slikts garastāvoklis, saules nav, atkal tas rudens, ja, slikts garastāvoklis nozīmē, mēs vēl paskābinam, vēl samazinam imunitāti, ja, un tas, kas iekšā dzīvoja, vai arī to, ko mēs nejauši norijām, ja, kāds parazīts, viņš pēkšņi sāk aktivizēties, ko darīt, protams, jātīra, ja, bet es jau teicu, ka tās plaušas, viņas ir tā kā koki, ja tur ir neskaitāmas tās alveolas, un tu ir visi ir limfmezgli, gan plaušu galos ir limfmezgli, gan tur trahejā, mutes dobumā, kaklā, teiksim, rīklā, degunā, ja, tas ir limfas izvedes ceļš. Kas mums ir limfā dzīvo? Imunitāte. Imunitāte kaut ko ķer un vada ārā, ja, vada ārā. Tā ir vienkārši organisma atbrīvošanās no netīrumiem. Ja mēs laicīgi attīram un neļaujam tam kaut kam, ko es te visu minēju, iekšā dzīvoties, vairoties, ja, tad mēs arī rudeņos nemaz nesaslimsam. Mēs noķeram kaut kādu vīrusiņu, mēs iedzeram paceļam imunitāti, ja, iedzeram tur koroļu ūdeni siltu, iedzeram H500, iedzeram pretparazitāros ātri un paiet 2-3 dienas, mēs jau vispār nesapratām, ka mēs bijām slimi, ja. Bet tam, kam iekšā ilgstoši ir sakrājies, ilgstoši dzīvo, ja, tam, nu, tad rudeņos sākās, tikko izveseļojās, atkal saslimu, izveseļojās, jo būtībā jau no latīņu valodas imunitāte tā ir kas? Tā ir attīrīšanās. Jo tīrāks mums ir organisms, jo mēs viņam esam tā kā viņu uzpasējuši, ja, jo labāka mums ir imunitāte. Nu, te uzreiz nākošais jautājums, Liene Ansberga mums jautāja, kā nosist bērnam augstu temperatūru. Nu, es sākšu ar to, ka sist temperatūru vispār nedrīkst, ja. Būtībā jau parasti cilvēki, nu, teiksim, ne cilvēki vai bērniem ir komplikācijas tieši tāda, kad nositam imunitāti. Jo kāpēc organisms viņu ceļo to temperatūru? Tāpēc, ka tikai augstā temperatūrā imunšums ir spējīga strādāt. Tātad mums vajag augstu temperatūru un mums vajag sārmainu vidi. Kā mēs varam palīdzēt tam, kad tā temperatūra uzkāptu, lai viņa neuzkāptu pārmērīgi, lai bērnam nebūtu lielas problēmas? Mums visu laiku ir jādod sārmainas ūdens. Un mēs dodam uzreiz koncentrētu koralmai. Jā, tātad viens maisiņš uz glāzi, silts, plus vēl mēs varam iekšā vienu kapsulu ar H500. Vienu, divas, ja. Ja tas ir mazbērniņš, tad taisam vispār koncentrētu, ja, ar karotīti dodam, ja. Un man pat mamma viens stāstīja, tikko kā iedod viņam sārmainu ūdeni, temperatūra nokrīt, jo imunitātei vieglāk strādāt, ja. Nu, plus mēs, protams, arī dodam visus arī šos te, kas palīdz tajai baktērijām vīrusu iznīcināšanai. Ja, to, ko vēl jau minēja, ja tad kuru kokam mīze, koloidālais sudrabs. Un obligāti arī, protams, pretparazitāros, jo pārsvarā bērniem, ja viņiem jau nav tādu hronisku baigo infekciju. Nē, nu ir, protams, tur sēnes un viss kaut kas arī mēdz dzīvoties, ja. Bet, nu, pārsvarā jau tie ir, protams, rudeņos tārpi, ja, kas vienkārši ir tajā stadijā, kad viņi caur plaušām nāk ārā. Jā, nu lūk, atbildēju? Jā. Atbildēju. Ja? Mums jā. Mēs nezinām, vai jums ir skaidrs, bet ja jums kaut kas nav skaidrs, tad jūs rakstiet apakšā, mēs taisīsim vēl vienu nodarbību un atbildēsim vēl uz pārējiem jūs jautājumiem. Es varbūt vēl piebildīšu pie tādiem akūtiem stāvokļiem, kad nu, rodās tūska, nu, elpceļos, ja, vai aizdegunē, vai rīklē, vai nu, vienalga kur elpceļos, tad ļoti labs preparāts ir MCM. Grupu. Un
noteikti tikai pietiek viena kapsula, ja ir pāri 12 gadiem, ja, tad var divas uzreiz iedot. Un tas arī palīdzēs, nu, lai neveidotos tā tūska, ja, lai vieglāk pēc tam, lai nebūtu puņķi tur un visādi blakus dobuma iekaisumi un uzkrājumi. Un vieglāk elpot, spāzmas, laringīti, nu, faringīti un visādi īti. Jā, paldies Ritiņ par šo informāciju. Un vēl, protams, lakrices sakni, ja? Tā ir unikāla. Vai arī Limflow vēl ir produkts, arī limfas stimulators. Tas, kas palīdzēs caur dabūt ārā visas tas, kam ir jāizvedās caur limfas tīrīšanu. Bet vispār limfa ir arī jātīra. Ja? Es tagad iešu kolo vadu un es iešu viņu kopā ar limfas attīrīšanu. Nu, lai pie vienas tīrīšanas palīdzēs visu. Bet, nu jā, to mēs dodam. Tālāk vēl nākošais jautājums mums ir no Evitas atkal. Jā, Evita ir daudz jautājumu. Evita, čau! Kādus preparātus ieteicams lietot kumģa čūlas un 12 pirkstu zarnas bojājumu gadījumā? Evita. Nu jā, kumģa čūla un 12 pirkstu zarnas bojājums. Jā, tad pirmām, ka tur ir, protams, tās teorijas saslimšanā ir diezgan dažādas, sākot ar helikobaktēriju. Bet, jā, vari dot, jā. Jau, jā. Jā, jā, jā. Tu jau vēl nepanīmi to, ko vajag, ja pirmām kārtām ir jāsakārto nervu sistēmu, jo tās tomēr pamatā ir paaugstināts kortizola līmenis, jā, nervu sistēmas pāruzbudināmība, jā, tātad parasimpātiskās nervu sistēmas uzbudinājums, jā, un šeit ļoti labi palīdzēs grifonija, kas palīdzēs arī organismu tā kā sakārtot, tā kā nomierināties, arī magnīs, jo šeit grifonijas sēklas ar triptofānu, jā, serotonīna priekštece, un korāla magnīs, jā, pirmam kārtām šeit ir, protams, jāpadomā par nervu sistēmu, jā. Un nākošais, tad, kad mēs, teiksim, nu, paralēli lietojam, nu, pilnīgi noteikti ar to sākam, nākošais ir tāds produkts, kurš mums gan šobrīd šeit nav, ir tāds brīnišķīgs produkts kā aleomāns, jā, aleomāns, kas satur alvejas ekstraktu, viņš satur līnas sēklas, kalciju satur, un šis te produkts palīdzēs tātad iekaisušai kuņa gļotādē, tātad tieši šai te čūlai, jā, samazinās iekaisumu procesu, sāpes, jā, palīdzēs ātrāk likvidēties tātad šīm te erozijām šeit te čūlai. Un vēl šeit arī būs jau pieminētais papājas enzīms. Papājas enzīms, to mēs atkal varam paņemt klāt, jā. Te šeit būs šis te maigais enzīms, kurš palīdzēs ziedēt čūlas. Tāpat tās arī lakrica, tāpat to, ko mēs tikko pieminējam, tad lakrica arī ir ļoti laba, tieši kuņģa zarnu trakta eroziju un čūlu ārstēšanā. Jā, pretiekaisuma efekts, ziedējoša efekts. Un vienmēr pie visiem bojājumiem, kur mums nāks palīgāt, tas būs arī lecitīns. Jā, tātad lecitīns, jā, gan gāžulzinēs, gan arī atvieglos tātad visus gremošanas procesus, gan arī palīdzēs ziedēt tātad gļotādu, jā, jo lecitīns ir pirmais materiāls, kas palīdz vispār dziedēt gļotādus un vispār pie jebkuriem, nu, bojājumiem, jā, būs ļoti labs, jā. Un tātad par cik izmaiņas būs visā kuņu zarnu traktā, tātad mums arī būs superflora, nāks palīgā, jā, un tie būs tie produkti, kuri tā kā, nu, atvieglos to stāvokli. Protams, ir jāskatās, kas tur, es negribu atkal atkārtoties par helikobaktērijām, jā, mēs jau runājām par to ārstēšanu, jā, bet tieši tad pie iekaisumiem, tad aleomāns, kā jau es teicu, papāja, lakrica, jā, tātad, un lecitīns, jā, un tātad strādājam arī ar nervu sistēmu, superflora, jā, visai gremošanai, jo, protams, ka būs izmaiņas. Mm. Mēs arī esam runājuši, ka šī superflora ir īpaša, jo tur sastāvā arī ir inulīns, jo inulīns ir tas, ko ēd labās baktērijas. Mums viņa atsevišķi nevajag uzņemt, bet šeit tas viss ir iekšā. Jā, nu es tā skatos, ka mēs esam pa lielam jums atbildēt. Mēs, diemžēl, nevaram izlasīt, ko jūs rakstat. Jo mums datorā notiek filmēšana, jā, tātad tiešā reportāža, bet mēs pēc tam noteikti jums apsolamies visu to izskatīt. Un arī atbildēt. Un vēl mums ir viens tāds globālāks un interesants jautājums, uz ko mēs īstenībā katrā arī atsevišķi atbildēsim no Dzintara. Un viņš jautā, kā cilvēki nokļūst pie
pie jums un pievienojies klubam. Kas ir tas, kas viņus uzrunā, pārliecina un piesaista? Tā. Nu, varbūt, kura pirmā? Nu, es varu sākt. Jā, Rita. Skolā. Kā viņi atrod? Es nezinu, kā viņi atrod, bet man liekas, kas varētu uzrunāt, ir varbūt tā pašas pieredze un tas, kad es arī esmu izgājusi ar veselības problēmām un viņas atrisinājusi un man ir izcinājumi, ja, un arī varbūt kaut kādi tiešāki skaidrojumi, domāju, tas cilvēks uzrunā. Nu, es domāju, ka pats piemērs, kad es varu būt vesela, ja, es varu atrisināt problēmas, ja, tas, man liekas, arī ir, kas uzrunā. Nezinu, es nevarētu, teiksim, stāstīt par produktiem, ja es pati viņus neesmu izmēģinājusi, ja, kaut kas nemainās, teiksim, manā dzīvē, ja, manā organismā, ja. Man liekas, ka tas, kad pati es varbūt, es nezinu. Nu, viņi nāk uz tevi, uz tev zināšanā pieredzi. Cilvēku, jā, nu, bet es tieši nezinu, man tikai tā liekas, varbūt tā ir ilūzija. Par šo tēmu. Es visi dzīvoju matriksā. Jā, nu, varbūt tā ir matriks cilvēki vienkārši. Man ir iedalīti un tā viņi nāk. Varbūt tie, kas pazīst Ritu, var uzrakstīt, kas viņus tieši uzrunāja. Nu, lai mēs zinām arī, kas jūs tieši, kas jūs lai, tieši uzrunāja. Lai es varu saprast, kā jūs piesaukt. Kā jūs piesaistīt, jo īstenībā mēs piesaistam. Mēs gribam piesaistīt. Jā, nē, nu patiesībā... Nē, jā, jo mums ir svarīgi, kad apkārt mums būtu cilvēki veseli, laimīgi, ja, lai dzīvot mīlestību, lai mēs beidzot sakārtot savu dzīvi, savu valsti, ja, galā zemeslodi. Ja, tāpēc mēs esam arī šeit, ja, un mēs gribam tiešām to, teiksim, gan cilvēku un pasauli padarīt veselīgāku un labāku, un lai tā dzīve būtu piepildīta, jā, un pilnvērtīga. Varbūt, nu, visiem mums tas neizdosies, bet tie, kas grib, jā, teiksim, zināt, kā to var izdarīt, un būt, teiksim, tādā pulciņā, kur ir arī tādi cilvēki, dzīvespriecīgi kā mēs, un laimīgi, var mīrīgi pievienoties. Jā, mēs tieši gaidam tādus vairāk, jo labāk. Jā. Rakstiet, zvaniet, lai telefons karsts būtu. Nu, es? Jā. Tu? Droši vien, kad tā ir vēlēšanās dalīties ar savām zināšanām, vēlēšanās palīdzēt cilvēkiem, jā. Jo tad, kad es pati tiešām nonācu korāļu klubā, jā, es meklēju atbildes uz daudziem jautājumiem, un man viņas pietrūk, kaut arī man ir ļoti nopietna medicīniskā izglītība, bet es sapratu, ka diemžēl ir kaut kāda daļa veselības jautājuma, kurus tās diemžēl nenosedz. Tieši tas ir, kas attiecās tieši uz veselības jautājumiem, nevis uz ārstēšanu. Jā. Un es pat esmu izgājusi cauri gan šiem te produktiem, gan arī ieguvusi ļoti daudz zināšanas, gatavojot lekcijas, jo tāpēc, lai es sagatavotos un pastāstītu, ir ļoti daudz, ko jāizzina, jā, un tagad man vienkārši ir vēlme dalīties ar cilvēkiem, palīdzēt viņiem, jo es redzu, ka viņi arī meklē, teiksim, atbildes, un viņi nezina, ko un kā, un tāpēc es arī aicinu cilvēkus pievienoties, nākt, tik tiešām droši zvanīt, jā, jo tāpēc, kad ir tik daudz lietas, kuras es pati nezināju, un ar kurām es tiešām ar cilvēkiem labprāt dalītos, lai viņiem palīdzētu, lai viņi būtu veseli, lai viņi būtu apmierināti ar dzīvi, kā Rita teica, patiešām laimīgi, jā, jo, nu, jā, medicīniskā puse, tiemžēl, to neatrisinās. Tikai ļoti jau akūtas lietas un problēmas. Nu, par cik meitenes jau pateica. Nu, principā jau tas ir tas pats, arī ko meitenes. Pirmais ir tā pieredze, jo man viņas ar produktiem un vispār ar veselības stāvokļiem un vispārējo, nu, man viņa ir tāda, nu, tāda laba bagāža. Bet īstenībā, ko es gribēju, ar ko es gribēju padalīties, kamēr es sēdēju, es arī izdomāju, uz kā tad cilvēki nāk pirmām kārtām, viņi jau tiešām arī nāk uz to enerģiju un
Tas, kad viņi zina, kad ar viņiem rēķinās, kad risina tās problēmas ļoti individuāli, kad tu iedziļinies tajā cilvēkā, tu viņu ļoti, nu tā kā, mīli, nemīli, nu kas ir mīlestība, nu tā varbūt arī ir tā kaut kāda enerģijas apmaiņa. Un es īstenībā katru cilvēku uztveru kā savu skolotāju. Man īstenībā ir mīļš katrs cilvēks, kas līdz maniem nokļūst. Un ir jau arī tās daudzās gan spoguļošanās, gan visādas metodes, kad es ar to cilvēku arī ieraugu savas daudzas lietas. Un es tā, nu, tā kā bišķi savādāk uz to visu skatos, bet, nu, protams, es gribu palīdzēt, jo tāpēc, kad tad, kad mamma pazvana un pasaka, kad man bērns ir no divām nedēļām lietojis antibiotikas un beidzot mēs nelietojam un mēs varam iet uz bendārzu un ir sākusies normāla dzīve, nu tā jau pa lielam jau ir tā balva. Un tad man bija saruna ar cilvēku, kuru es ļoti cienu augstu vērtēju, arī kā vienu no savām skolotājām. Un tad viņa man arī teica, viņa saka, meitenes visas, kas arī tā, kad mēs taisam šo projektu izmaiņu sev 90 dienās, viņa saka, patiesībā jūs darat fenomenālu darbu, jo jūs sākat cilvēku iekustināt, jūs sākat, nu, kad cilvēkam parādās vēlmes, cilvēkam parādās mērķis, cilvēks sāk iztaisnoties, viņam dzīve sāk palikt krāsaināka, faktiski es to vairāk saprotu, kad es nodarbojos tā kā ar to, lai aiz sevis, ne aiz sevis, vai vienkārši parādīt cilvēkiem, ka varbūt arī savādāk. Jo mums, nu, ir tās problēmas ļoti daudz, bet un cilvēki ir ļoti sadrūmuši. Tā kā, man laikam tas ir tas galvenais. Tā kā es arī savai skolotājai, jā, gribu pateikt paldies, ka viņa man tā kā, man to tā parādīja no tāda skata punktu, ko es pat nebiju iedomājusies. Tā. Jā, nu, ko es varu pateikt, kas viņus piesaista, nu, es droši vien sākušu ar to, ka sākumā vajag īstenībā diezgan lielu drosmi, vismaz man viņu vajadzēja, tad, kad es sāku, jo, nu, kā Laudzi saka, jā, ja jūs gribat, lai cilvēki jums seko, jums ir jāiet pie viņiem, jo kā tad viņš uzzinās tas cilvēks, kad es zinu tās atbildes, un kāda jēga vispār manā tā? Zināšanām, kad es zinu, es palīdzēju sev, ja es nevaru nevienam, nu, ja neviens cits to nezinu, un neviens cits to nevar izmantot, jā. Un droši vien man biznes sākās, vēl pirms es biju sapratusi, kad man būs tāds biznes, jā, jo es vienkārši visiem stāstīju, ka to vajag darīt tev, visiem, jā. Man tur, teiksim, ģimenē, tur brālis, mamma, jā, tur tuvākās darba kolēģis, visus bija klubā, visi tur tīrījās, kaut ko darīja, jau bija jau notikumu virkne, jā. Bet pēc tam es, protams, tad, kad es sapratu, ka šī noteikti ir arī mana dzīves misija, vispār, ne tikai biznes, jā, tad tas viss, protams, jau aizgāja daudz nopietnāk, bet būtībā jau kas piesaista, tad droši vien tas, ka tu saņemies, saņem drosmi, spēr to pirmo soli, uztais to pirmo video vai tiešraidi, jā, ak, Dievs, kā sākumā domā, ak, Dievs, tiešraidi, tā esi, vai ne, šodien nē, un tad tur, nē, šodien mēs rītā, mums tur nav tas, ja? Bet tu saņemies, tu epa priekšu, un pēc tam cilvēki saka, Vinete, ja tu to nedarītu, ja, vai jūs to nedarītu, mēs arī to nevarētu darīt, un cilvēkiem mainās ne tikai veselība, viņiem mainās dzīve. Viņi sāk darīt lietas, jā, piemēram, veselīti čautu, ja esi politikā mums, jā. Ka viņš, piemēram, sākumā teica, ka viņš viņam bija bail divus vārdus pateikt, jā. Tagad viņš publiskās debatēs LMT piedalās, jā. O, nu, man liekas, es redzēju. Lūk, nu tātad mēs sakārtojam to fizisko ķermeni, sakārtojam to galvu, un mēs visi kopā augam, un kas? Un es domāju, tieši tas arī piesaista tos cilvēkus, viņi to redz un viņiem tas patīk un arī viņi redz, ka tās vibrācijas arī maina viņu dzīves, viņiem ir vieglāk izveseļoties, jo bieži vien cilvēks slimo tikai tāpēc, ka viņš nav realizējies. Ja? Viņam ir enerģija, bet viņš viņu nezin, kur likt. Ja? Viņam nav piepildījuma tajā dzīvē, un tad, kad tu varbūt viņam parādi to ceļu, viņš jau, nu varbūt es arī varu tā kā rita tur, jā, nu labi, varbūt ne tik labi sākumā, bet nu centīšos, kaut ko pastāstīšu, kaut ko iemācīšos, jā,
Un tā tas vilnis aiziet, un tā ir liela laima vispār satikt līdzīgi domājošas cilvēks. Un šeit mēs klubā satiekam īstenībā tādus, nu, jūs visas mamma Māri, Kīvaras un Juris, jā, mēs mīlam tos cilvēkus. Vienkārši tāpēc, ka viņi atnāk tādi, kādus mums vajag, varbūt. Vienkārši mēs viņus visus pieņemam tādi, kādi viņi ir. Tieši tā, ja kurš cilvēks šajā dzīvē, jā, viņam ir sava loma un vieta. Ja mēs varam jebkuram palīdzēt, jā, sakam, tikai no tā kļūsim laimīgākas, jā, un piepildītākas, jā, tā, ka tā ir tāda apusēja enerģijas apmaiņa. Tieši tā. Jā. Un vēl ar citu mums vēl šobrīd jūs varat pievienoties projektam Izmaini savu dzīvi 90 dienās un rakstīt vai nu tepat lejā, vai nu Ritai Lukjanovičai konkrēti, Īvetai Žīgurei vai Velgai Dundurei. Un principā painteresēties par to projektu un nāciet mūsu upulkā, kā saka, kopā jautrāk, kopā mēs daudz ko varam labāk izdarīt un viss tas ir mērķtiecīgāk un enerģiskāk. Un paldies jūs, ka jūs atnācāt. Paldies, Vinatīk, ka manā dzīvē, manā dzīvē. Tu kaut kur izmeti. Tu esi makšķeri. Labi, ka Vineta, tu iliki savu video YouTube, savādāk es nebūtu mums tev satikusi. Mēs arī nebūtu tev satikusi. Jā, un līdz ar to ķēdes reakcija. Nu bija tās, tad mēs visi sēžam. Sākumā es atnācu, tad Rita kaut kādu video noskatīja. Es atradu, jā. Pēc tam viņa atrada Ivetu, Iveta Velgu, un tā aiziet tas vilnis. Jo, mēs Velgus vēl ir. Ķēde. Jā, tā kā nākiet nākam. Mēs jūs apmācīsim, izstāstīsim, kā to var darīt, un ja jūs arī gribat darīt to pašu, ko mēs, tad mēs jūs gaidām. Gaidām pilnīgi noteikti. Jauku jums vakaru, mēs atvedamies. Jā, paldies. Visu labu, paldies.